Esiet sveicināti, darbie čau TV skatītāji. Šodien pie mums studijā ir Rīgas improvizācijas teātris. Raimonds Rudzinīks, Viesturs Vizulis. Labvakar. Jānis Rozenvalds, pareiģam. Valdis Sils un Elīna Geida. Tā, un šodien jūs uznāsiet par to, kas tad īsti ir Rīgas improvizācijas teātris un ko tad viņi īsti dara. Un pirmais jautājums mums tev, Raimond. Kā radās teātris? Nu, Rīgas improvizācijas teātris radās aptuveni 5 gadus atpakaļ. Mēs sākām spēlēt Deti Dilu teātru, jā, un tad manā garā pārgājām uz kino Splendid. Palis, kur arī mums tur tāda bazējās tā vienreiz nedēļā, ir tāds nu, šovs vai izrāde, kā to sauc, šarmu plakāru. 5 gadus atpakaļ sākās, jā, kaut kāda studija, man tā liekas, mēs sākām vispār dobrīt, mums izrāde varētu būt kaut kāda maijā, tikai bija pirmā, ne, tad kaut kā. Varbūt mazāks laiks ir tajā spēlēšanā. Nostaļģija. Pastāst lūdzu, kāpēc tās nosaugums? Tieši Rīgas improvizācijas teātris. Nu, improvizācijas teātris vispār Latvijā, viņš pastāv kaut kāds gadus 15, jā. Un, un savā laikā aizsākās Jelgavā, tur režisora Astis Kacena tur uzsāk to improvizācijas teātru darbību. Un Rīgā Rolands Zagorskis teātris Kumpu Hamletā. Un tur vispār sākās, ja tur kaut, kas, nu, kaut kāda kustība, kas tur ko notiek. Un, tad cilvēki tā kā izauga mainījās, veidojās grupas visu dažādas. Un tad pirmā bija pēdējā pirmizrāde, tad būtībā tur bija savākušies cilvēki, visi pirmie, kas sāka Latvijā nodarboties ar to. Un tad nāca pēdējās pirmizrādes, kā saka, pēdējā izrāde, kad cilvēki sāka šķirties tur un dibināt jaunas vienības. Radās dažādi jauni teātri un acīm redzot, neviens līdz tam brīdim nebija tā nolēmis kaut kā nobriedis līdz tam nosaukties kaut kā no Rīgas improvizācijas teātris. Nu, es domāju, pēc lai nē, es viens no pirmajiem cilvēkiem, kas Latvijā aizsāka to kustību darīt. Tā. Pastāst lūdzu, Raimond, kā tas tieši izpaužās Rīgas improvizācijas teātris? Cik es saprotu ar improvizāciju? Tur nav nekāda scenārija, nekas iepriekš sagatavots, jā? Nav, jā. Jā, bet teiksim, jūs spēlējat tādas nevielas etīdes, kur skatītāji izvēlas tā teikt to notikumu, vietu, jā? Jā, tas tāds varbūt primitīvs tādā savā ziņā, tādā attīstības posmā ir tās etīdītes, jo viņas tiek spēlēts tur vienkārši tam jāiet cauri, kā lai tad ir kaut kādi spontanāti vispār nodarboties ar to. Bet otrajā daļā mēs jau pretendējām tā kā spēlēt garākas tās. Teiksim, tur tomēr ir kaut kādi noteikumi, tas pats zvaniņš, teiksim, kurš iezvanās, notiek kaut kāda valodas maiņa vai arī darbības maiņa. Tas tomēr kaut kāda veida noteikumi. Es vairāju šajā tāds noteikumiņš, bet uz augsto mākstu nepretendējot. Bet, lūk, idejas par to, tās ir tevis pašas radītas vai tās ir kaut kur tomēr aizgūtas? Ir kaut mūsu, kas ir radies mūsu iekšējā kolektīvā, ir, kas ir pasaulē sens un vecs. Nav nekāds tur brīnišķi. Jautājums Viestur tev. Cik tu ilgi jau vadi? Rīgas improvizācijas teātris. Nu, tā kā izrādēs tev. Kā izrādēs vadītājs. Jā, jā, jā. Nu, principā, kopš mēs stāvējam kītājā spēlēt pēc gadus divus sanāk laikam. Bet nu, tas nav obligāts nosacījums, tā ir kaut kā iegājies būs šito brīdi, bet tikpat labi pēc 3 mēnešiem varbūt vadīt kāds cits, un pēc spēlēšos arī spēlēt, nu, cerčos arī uzspēlēt. Bet, nu jā, kādu laicu viņus vadu, un es tiešām esmu tas, kas komentrē ar publiku un prasa tos apstākļus, personāžus un tās vides un spiež zvaniņu. Jā, nu tas tāds pirmajā daļā mēs spēlējam tāds, jā, improvizācijas tehnikas etīdes, ja nu, spēles, kā citreiz saka, kur ir kaut kāds konkrēts noteikums, kādā tā improvizācija virzēs, jā. Un es esmu tas, kas koncerts līdz ar to ar publiku, viņš mazliet iesaut un dabūtos no noteikumu. Jā, un arī tava ārpus teātra nodarbošanās ir pasākuma vadīšana, vai ne? Nu, man daudz ir jāvada, jā. Es esmu kāzas pēdējā laikā sācis vadīt, man ļoti patīk arī pasākumus kompānijām. Un nu, patīk tāpēc, ka ir daudz improvizācijas teātra ietekmē radies lietu, ko darīt. Ir paveicies vienkārši, ka mēs, kad ejam vadīt kādu pasākumu, mēs varam nu, teikt, ka mēs 80% darām to, ko
faktiski tikai mēs, un kur nu vēl tādās pašās kāzās es jūtos ļoti komfortabli, jo man ir savas lietas, un kā sava tāda, nu, firma zīme. Un tieši pateicoties improvizācijai, dabiski, jo tas garš, tā spontanitāte un tā, nu, tā brīvība, tas, kas notiek uzreiz, kāpēc vispār nāk cilvēki uz izrādēm, to pašu var pārnest arī pasākumā. Un cik jūt tavs ir šī improvizācijas teātrī? Es neesmu skaitījis godīgi, sakot, šinī nosīt no paša sākuma. Tieši tā. Skaidrs. Izrādes nosaukums ir ar šarmu pret karmu. Man sākumā nepatika, ja tāda it kā banāla atskaņa, tad it kā vienkāršot, un man viņa ienāca prātā, es kā piemērties, nu vai kaut kā, nu, es saku, nu, vēl piemēram, ar šarmu pret karmu, nu, vai tās frāzī. Es ar savu šarmu, jā, iekurot tavu kaut kādu veidu karmu. Tavu karmu, vai arī, nu, vairāk. Ja mēs paši nezinām, kas būs saturs izrādē, it kā kāds varētu būt nosaukums, un tikai, nu, nosaukums, lai cilvēkiem kaut kas vispār paliek atmiņā, bet nosaukums ir tās, kas ir universāls, tas dar visam un nedar nekam. Jo kas ir karma, teiksim, pa lielu, karma tas ir mūsu, teiksim, nezinu, visi iepriekšējo likteņi kaut kādu īstenību, nu pēc austrumu kultūrām. Tas mūsu iepriekšējo dzīves, tur visu mūsu darbību summa, un ja mums ir daudz, mēs esam grēkojuši, mums ir slikta karma, mums slikti iet šīnī dzīvē, vai tur labi iet, un daudz jūs to daudz ko norakst, tas kaut kāds sinonīms ar likteņu sētīt, un kaut kas liktenīgs, lai mums šarmants, ja, tur var spēlēt visu, un tas, zem, šī nosaukuma iekļauts jebkāds, kaut gan izrādē, teiksim, izrādes nosaukums, ja skatītāji, nu, nezinu, tas droši vien jāpaskaidro, ka ja saturs katru reizi ir pilnīgi jauns un svaigs, ja, tad nosaukums ir nosaukuma pēc, lai vienkārši būtu ko nu, noslīt atcerēt. Es, es personīgi uzskatu, ka tas ir ļoti labs nosaukums, nu, liek arī tā. Es tā neuzskatu. Es tā stūdzi, Jāni, tu. Cik ilgi tu darbojies šajā Rīgas improvizācijas teātrī? Kā jau Viestars teica, mēs esam šeit visi jau no paša sākuma, kad Rīgas improvizācijas teātra nosaukums vēl kā tāds pašā sākumā nebija. Tas ir aptuveni 5 gadi, jā. 5 gadi. Nu jā, nu sākumā mēs bijām stipri vairāk cilvēki, bet nu tur kaut kā izjājās nāk klāt, un tad mēs nu, tad esam sanākuši visi. Un tad mēs savājām. Tie biezumi, kurus nevar ar došļāk izžāvēt. Tas ir pirmais teātris, kurā tu vispār darbojies? Praktiski jā. Praktiski jā. Nu, man pirms tam es tur arī pirms dājos. Es pirms tam ar biškopību nodarbojos, jā, un savu veidu improvizāciju. Tā bija pirmā diena Rīgas improvizācijas teātrī. Jo parasti cilvēki atcerēs to pašu pirmo tā vispožā, jā, teiksim. Es laikam nē. Es, nu, tas bija baleta zālē. Es atceros, ka tur bija daudzi jauni. No pirmās nodarbības bija Jānīts tikai palicis. Viestars bišķi vēlē pienāca, jo viņš jau bija kaut ko zināja, viņš nebija pirmies nodarbībās. Un jā, tā bija arī pirmā nodarbība Rīgas improvizācijas teātrim. Un tur bija spoguļi, es atceros, ka bija spoguļi, un tur varēja skatīties visu laiku sevi. Tad to es atceros, tas bija tāda spilgtākā atmiņa. Tas arī tev pirmais teātris, kurā tu darbojies? Jā, tas ir mans pirmais. Elīna, vienīgā meitenes starp visiem puišiem. Pagaidām, nav jā. Grūti pastāst. Nu, grūti, nē, nu teikt, jo mums ir vēl viena meitene, kas ir tā kā biežāk nākas izrādē. Bet, nu, nē, ļoti patīkam. Jā, nav grūti. Saka, vai arī esi improvizācijas teātrī jau no paša sākuma? Gandrīz bija tā, ka es ļoti netīšām. Nē, man šiek Valcīs man uzaicināja, jo kaut kādā veidā mēs Valdu bijām pazīstami pirms vien. Uz pašu pirmo viņu izrādi viņš uzaicināja mani, un tad kaut kā es aizgāju, es pats vairs neatceros. Jā, es pirms tam maz brītiņu spēlēju Hamletā. Tālāk. Gan varbūt ne visā veiksmīgi. Vai varbūt to nevajadzētu teikt. Gaidz, paldies. Jā. Nu, labi. Tad mēs apskatīsimies nelielu video materiālu no tā, kā tad izskatās Rīgas improvizācijas teātris darbībā. Red China.
pēc izrādēm dažreiz uztraucos, jā, ja nav bijis pārāk labi, tad man nav pārāk ērti iet ārā. Kāda ir stulbākā loma, kad esi tēlojis? Roni, kuram patīk vīrieši. Cik Latvijas valsts karogā ir krāsa? Trīs. Kā muļķīgākā loma tieši tā? Suns. Es daru gaišo, man labāk patīk gaišais negāzētais. Ja tad gāzēto. Tas nav tas prēļu dzidrais. Nē, šodien. Nē, a jūs tikai pēc izrādēm to prēļu dzidro? Pirms noteikti nē, pēc arī, ja kādam gadās ļoti labi, tad būtu kādu drusku. A nav nekad bijis tā, ka pirms izrādes kāds? Kur reakcija pavienās un koordinācija pašvakojas. Un tu nav ieteicams izsakot, ja mums viņi tā pat into ir, vilinājums ir, bet pirms izrādēm nevar. Ne. Nozīmē vi uz tavu kraklu. Es atvainojos, tas nav vi, tas ir vē. Dargie skatītāji, lūdzu nāciet uz Rīgas improvizācijas teātra izrādēm Splendid Palace jaunajā zālē. Kuru improvizēto izpildīs, katrs sakot pa vienai rindiņai. Lūdzu! Es ieeju dziļi tumsā. Es redzu tikai vienu. Es redzu savu sievu! Es izeju ārā no tumsas. Aizlido eņģelis, aizlido po. Aizlido eņģelis, smiec, kad tas tas. Trīs ar burkāniem. Mans mīļākais ēdījums. Tas nav ir, es paskatīšos. Stulbi aizdīmēts ar stulbi. Arī sāksies tā, ka darbības un teksti, kas tik runāts, notiks normāli virzienā uz priekšu. Bet tas, ka no zvaniņa, darbības turpēc iznāsies tā atpakaļ gaitā. It kā mēs tītu kaut kādu video kaseti. Padīt šo, padīt atpakaļ. Mēs esam apakaļ studijā, pie mums vēl joprojām Rīgas improvizācijas teātris.
Un, Raimond, pastāst lūdzu, es skatījos jūsu mājaslapā www.improvizācija.lv, pareizi, ja? Kad jums 7. janvārī bija jauno dalībnieku uzņemšana. Taisnība, jā. Pastāst, tas ir kaut kāda veida castings? Viņi tiek iziets ar kaut kādu veidu pārbaudi, viņi mēģina pazemot, cik vien var, ja? Skatos, kas paliek, ja? Un, lai uzreiz vienkārši atsijājās, ja, tur tie, kas nevar to. Un tad, kad paliek kaut kas, ja, tad pieņemsim tie cilvēki spēlē. Nu, tur Dead Cafe, ja, tagad man iepriekšējā studija, ja, tur, kas arī mums ir tur tāds cilvēks atsevišķi šaliņš, ja iet katru, arī reizi nedēļā katru svētdienu. Ja, ir tāds ļoti patīkams tāds vakars, diezgan viņam tur izveidojies un talantīgi cilvēki. Ja, un ir vēl bez artišoka. Kas spēlē Dead Cafe, vēl divas studijas šobrīd. Saki, daudz cilvēku piesakās mācīties, teiksim? Nu, šobrīd, jā, šobrīd ļoti labi tur viss notiekam. Labi, teiksim, jā, rekur man jau Jānis pačustēja, kas ir daudz? Cik šobrīd mums ir top 50 cilvēkiem, kas mums ir ar Rīgas improvizācijas teātrī, tur darbojās, katrs ar kaut kādām savām vēlmēm varbūt, bet skaidrs, ka tur... Notiek kāda rotācija, ja, visu laiku, bet skaits ir 50 cilvēkiem. Un cik tad galā nu viņam tomēr tiek uz tās skatūs beigu? Nu, es šatad diezgan ātri, man tā liekas, es uzskatu, ka ja cilvēks kaut kur tenēs, viņš nāk, ja iegūda darbu, tad viņam arī vajag nu, spēlēt, tāpēc, ka tā ir cita pieredze kaut kāda, ja. Viens ir mēģinājumi pieredze, otra ir skatūs diezgan ātri lēžu, man splendidā ir spēlējis Helēna, kura ir... 18 gadi, ja. Tur 18 gados, es domāju, tur neviens tur tāds cits normāli, nu, teātris mums tā īpaši nevarētu piedāvāt spēlēt tādā, nu, labā vietā, jā, kur ir pilnā zālē, tur un tā. Bet nu pieteikties jau var taču it kā visu cauri gadu tikai uzrakstu tev varbūt e-pastus, ka tu vēlies, ka tev ir var, gribēšana. Var it kā, jā, bet... Nē, nu... Jā, nekad nevar zināt, ka, nu, kāds ir tas cilvēks, kas tev raksta, ja tur bieži cilvēks atnāk kaut kāds tāds, kas viņš jau pats pa sevīm ir tāds interesants un viss kārtībā un saprotoši, ātri uztver. Un ir pretēji, kad atnāk vienkārši bremzē grupas darbi, ja, un tie mēģi paliek tādā... Piedod. Es pildu filmā trīs. Sēžē viņi jau paši dzīves. Cits sarpār, Ramos varbūt negrib reklamēt pats vienkārši, bet es zinu, daudzi, kas nāk arī, nu viņi nāk savajam profesionālajai darbībai uzlabot drosmi, uzstāties, uzlabot, teiksim, prezentācijas, tur spējas uzlabot, paši sevi pārvarēt, jo tas diezgan ekstrēms moments, teiksim, viens ir... Izlacot ar izpratni var savaust kāju un sāpīgi tur kaut kā, vai izlacot ar izpratni var nomirt, kas arī ir sāpīgi, bet vēl sāpīgāk ir uz skatuves, teiksim, savu, tur, nu, kāp uz skatuves, un cilvēku priekšā darboties daudziem tas liekas ekstrēmi, jo tā arī ir, un īpaši mēģinājumā sastopu cilvēkus ko, ka viņu skatās nevis 100, bet 15 cilvēki, un tas, vai cik paradoks tā nebūtu, ir pat nepatīkamāk, tie 15 ir nepatīkamāk, jo viņi mazāk smējas, tur mazāk reaģē, grūtāk saprast, un to es tā kā pliks, nu, tas ir, nu, tā ekstrēm. Mēs mēģinājumies, mēs arī esam pliki, jā. Tas būtībā mums tur ir labākā būtībā, šobrīd labākā skola vispār, kur to nāk darīt, un arī, tādā... Es varu atpateikties. Jā. Es sākumā mums pieņemt ar visādiem kastīgiem. Tā labi, es esmu dzirdējis, ka ir vēl viens teātris ar nosaukumu Art is Shock. Sākumā es domāju, ka tas ir ārzenis Art is Shocks, bet... Tā ir, tas nav teātris, tā ir Rīgas improvizācijas teātris studija, kurā ir atsevišķi pasākums, jā, Dead Cafe, kur Mieru ielā, nu, cik tur 17-19 kaut kas tam līdzīgs ir notiek, ja tur... Tā ir Rīgas imitācijas, tie mani studenti, kas ir sāka vēlāk nedaudz nekā šie, un no kuriem arī tur šatad es paņēmu kādu uzspēlēt splendidā. Tas ir tāds kā tāds pakāpiens, ja teiksim. Ā, tas viņš sanāk kategorija augstā. Jā. Bet tā kategorija, es varu pateikt, es kā skatīties, es esmu bijis skatīties Arti Šoku, ja. Tur ir bišķiņi kādreiz sacensība elements, tur atkal tas ir interesanti, ka tu skaties, kurš it kā uzvarēs. Tu seko līdzi tajā vakarā, teiksim, uzvarēs nosīt arī tur kādreiz ir bijis, es kad biju, bija tā, ka viņam beigās bija katram monologs vispār, jā, nu jā, jā. Un kuram ir smitaka, nu līdzīgā varbūt bez mums stand-up komediantiem. Un tad tas, tur ir forši interesants šovs, nevaram teikt, ka pagāpien zemāk, viņš vienkārši savādāks, nu, tāpēc iejaucētas. Jā. Normāli, forši. Pastāst lūdzu viestu, kāda ir bijusi iespaidīgākā izrāde?
kas ir vispožāk palikusi atmiņā, teiksim. Nē, nē, nu, ir īstenībā, godīgi sakot, mums pašiem, tad, kad ir planveidīgās izrādes, ja tās, kas ir kaut kādas īpašas, ar kādiem īpašiem viesiem, tās ir fēnes. Bebe vakariņas mums bija tās projekts. Jā. Ufo tur vadīja bija speciāls mūziķu sastāvs. Inters Busils ir bijis uzaicināts, Aiša ir bijis ar mums kopā spēlējis, kopā dziedājuši esam. Nu, tur, kur ir šitie viesi, tas mums pašiem ir tā kā tāds svētki, un arī cilvēki jūtas kā svinīgā vakarā. Viņi, tu, nu, viņi arī redz, ka wow, rekur, nu. Nu, tas slavenības elements, vai rekur no Čikāgas bija grupa mums ciemos, ar to kopā paspēlējām. Nu, ja sakot, jebkāds, kas izsit no ikdienas, jā, tādi īpaši viesi, un līdz ar to īpaši šovs arī sanāk, jā. Ar Inter Busu, nu, likās diezgan forši. Viņi arī spēlē, viņi arī piedalījās? Jā, viņi spēlē, viņi arī ainas, bet un dziedā improvizētās dziesmas, un, teiksim, Inter Busu jau improvizēts arī asinīs ir, un tas bija ļoti forši. Ko arī kopā padziedāt, un Abūt, nu, stilīgi, nu, stilīgi. Nu, ka beigās tas vakars, bet viņš tad, nu, arī ir, jo, teiksim, mēs jau savu, nu, tādi kā mums viņi ir arī feini, bet līdz ar to tas, kad ir nepierastas aspekts, ir baigi arī pašiem svaigāk būt jūsu sajūta. Ufo, arī spēlēt, jā? Tas par vienkārši, nē, nu, Kaspars vadīja vakar, tas tā kā mēs, Kaspars vadīja vakar un mēs spēlējām. Jā. Nu kā es domāju, ka viņam arī nebūtu nekāda problēma kaut ko nospēlēt? Nē, es domāju, ka mums ar Kasparu arī būs tur vēl turpmāk kaut kādu tikai, nu, droši savādāks nosaukums šovam. Nu jā, viņš tāds personāžs, kuram atliek vienkārši iziet uz skatuves un vienkārši cilvēki jau sāks mieties, nezinās vai. Pasāstiet varbūt tieši par paša teātra laikā, kad ganās kāds smieklīgs atgadījums. Kad gadās kāds uz skatuves, ja kāds smieklīgs atgadījums. Mums ir heicis, nu, kādreiz grūti noturēties, jā, pašam smieties. Jo tik kolēģi piemetināja, ka man vispār šāda tendence pastāv. Nu, neko darīt. Jā, ceņos nesmieties, bet, nu, ja ir smieklīgi, ir smieklīgi, pašam arī. Var tā kost? Protams, jā, var kost vaigos, bet nu, ļoti mehānisks veids. Kādreiz mums ir tā, ka mēs stāvam vienā pusē, tie, kas nav uz skatus, un tiem gan tur var likties smieklīgi. Un tā, bet nu, tur mēs arī tā brīvi smējamies. Un kādreiz bišķiņ viesturam patraucējiem vadīt ar saviem komentāriem. Jā, bet dažreiz tas nav tā, ka tiešām ir tāda smiekla leikme, nu, kad ievelkās tā, teiksim, etīdu, viņi jūs vairāk nevarat, teiksim, viņam līdz galam nospēlēt. Tā, lūdzu! Mums ir iestatums gan zvaniņi. Tāpēc mums ir gan vadītājiem, gan arī pārējiem improvizatoriem ir zvaniņš, ar ko etīdu nobeigt. Tāpat mums ir gaismotājs, kurš arī visu laiku improvizē līdzi un skatās, un viņam arī ir šī iespēja to etīdu nobeigt. Tas jau viss dabiski un sinhroni notiek tāpēc. Brāzienu no Raimonda, pēc tam jūs par to tā kā neseņemat. Dābonam, protams, ka dābonam. Elīna, tu varētu pastāstīt kādu smieklīgāko gadījumu, kas tev ir, teiksim, varbūt palicis prātā? Nu, tā, ja godīgi, tad grūti teikt, jo... Es mēģinu izdomāt kaut ko, jā. Nu, es tā varbūt vispārīgi pateikšu. Nē, man ir bieži tā, ka man ļoti bieži nāk smieku, un varbūt es arī viss mazāk spēju viņus apturēt. Es esmu ievērojusi arī, kuram ir katrs sejas izteiksim, tad, ka kāds mēģina novaldīt smieklus, un tad ir vēl smieklīgāk. Es redzu, ka tas cilvēks mēģina novaldīt to smieklus. Un varbūt tāds ļoti smieklīgs gadījums. Kaut kā vispār prātā, bet tāpēc, ka ļoti, ļoti daudz un ir grūti izvēlēties vienu. Un jā, man pašai tā kā, jā, ir bijis tā arī, ka smējas un nevar beigt smieties. Un jā, paldies! Paldies, paldies! Man smieklīgais gadījums. Jā, jā. Es raudājis, nu, es raudājis no smiekliem. Pašrāk, tikai tu esi skatojis, tu tiešām koncentrējies vairāk, ir grūti, ir dabu. Nu, tu, ja kad esi no malas, tu skaties sevišķi uz saviem partneriem, tu viņus jau pazīsti, un tu atpazīsti viņus, ko tas ir. Bieži vien vēl tāda, tā kā varbūt skatīties, nesmējās tajā mirklī, tik ļoti, cik es jau esi pazīsti to savu partneru, vai viņš muļķīgā situācijā nonāca, vai viņam tā seja ir kaut kāda jocīga, viņš pats... Tā pārsteidz mums pašas, jā, varbūt... smieku, un varbūt nav pat
tik smieklīgi, bieži vien, nu jā, tad dažādi. Jā. Tā kā vairāk, jā, tas partners pārsteidz mani, varbūt vairāk nekā skatītājs, un skatītāji varbūt, nu, skatītājiem varbūt nelieks smieklīgi, bet es raudu līdz astrām. Pastāv lūdzu, tu esi tikko atgriezies no Čikāgo? Čikāgas, jā, Čikāgas. ASV, cik tur ilgi tad? Čikāgas. Cik tu ilgi sabiju? Es biju 3 mēnešus, jo tik ilgi man iedeva vīzu. Nezinu, kāpēc man neiedeva ilgāk, tiešām nezinu. Bet es biju tos 3 mēnešus, ko es pilnvērtīgi izmantoju, un tieši improvizācijas teatrī. Jo, nu, bija atbraukuši pie mums viesojās amerikāņi, te jau tika pieminēts, un es tā kā iedvesmojos un aizbraucu pie viņiem. Tas ir Second City, tā kā lielākais improvizācijas teatrā skola pasaulē. Un tur ir diezgan iespējīgi, protams, tur viss ir liels, tur viss ir milzīgs, tur skolā mācās kaut kādi pāri tūkstoši studentiem, tas ir vienā no teātriem, bet tur ir 3 teātri. Un arī Čikāgā tas humora žanrs kā tāds ir tā kā iet cauri vairāk cauri impro, ja citur Amerikā ir stand-ups populārāks, tad Čikāgā tas ir tieši impro un skeči. Un arī daudz tā kā viņiem ir tāds Saturday Night Live, kas ir populārākais komēdija televīzijā. Raidījums Amerikā un ļoti daudz tieši tur kā, tā kā dalībnieki kāst, kā kāst. gan aktieri, gan rakstnieki nāk no Second City tieši. Nu, viņi tā kā izmanto improvizāciju, lai radītu kaut ko. Un arī tur ir, piemēram, tur ir maz, piemēram, tā kā mums etīdes, tur ir diezgan maz tāds, kā mēs spēlējam pirmajā daļā, tur vairāk ir vainu garā forma, vainu jau kaut kas no improvizācijas radīts. Tu noteikti arī esi redzējis kādu no tām izrādēm, kamēr tu biji uz vietas pastāstīt. Es noskatījos 30 vai 35, tas nozīmē, ka katru otro dienu es redzēju kādu. Varbūt kāds ir tas līmenis, teiksim, ASV šitām šādu veidu teātri? Izrādās. Saki sliktāks. Es teikšu, ka citātāks. Es teikšu, ka citātāks. Protams, ka tur ir iespējīgs tas līmenis, ka vajag. Nu, tur bija... Tur, lai tikt, ir tā, ka tu tā konkurence vienkārši ir šausmīgi liela, jo tur ir tūkstošiem tie improvizatori, un tās skatos, kur spēlē, tur nav daudz. Tur ir, tajā Second City'ā ir 12 cilvēki, kas spēlē stabili uz lielās skatos. Tie tikai par 12 cilvēki nav vairāk nekā tu tūkstoši aktīvi studenti, bet vēl daudz ir pabeigšos. Es domāju, ka tas kopējais konkurss ir 2000 cilvēki uz tiem 12 vietām. Un, protams, tie cilvēki, kas tur tiek, nu, viņi ir ļoti apdāvināti. Tu paguvi arī uzspēlēt kādā no tām izrādēm? Nu, es uzspēlēju tādā maziņā izrādītājā. Nu, uzējuši, mēs tā kā gāju kursos, un mums beidzās kursi, un kursa beigās bija tā kā izrāde, kur... Bet es tajā ēkā uzspēlēju, jā, vienā no 5 skatuvēm mazākajā. Jūs būs jānospēlē neliela etīde, tā teiksim, stāsts, teika, katrs pa vienam teikumam uz aplīti, un tad vēlreiz līdz stāsta beigām, jā. Bet noteikums ir tāds, ka katrā teikumā jums ir jāietver vārds čaula. Nu, Raimunds Cāts. Sensenos laikos no čaulas izlīda mazs cālēns. Un čaulas nospiedumā palika šī cālēna. Galvas skeletes. Tas bija iemesls, kāpēc šis mazais cālēns šo čaulu negribēja laist vaļā no savām mazajām rociņām. Tā nu viņš turēja čaulu rociņās un devās uz Rīgas pilsētu. Rīgas pilsētā ieraugot mazo cālēnu, ar čaulu visi bija ļoti, ļoti pārsteigti. Piemēram, pats čaulu karalis izteicās, ka tādu čaulu viņš nebija redzējis čaulu valstībā Rīgā. Bet pēkšņi cālēnu sastapa bioloģijas profesors Ilmārs Čaula. Ilmārs Čaula viņam pienāca klāt un teica: "Sveiks, mans mazais čaulēnais draugs, ko tu te esi atnācis?" Čaulīts pacēla čaulu, parādot to čaulas profesoram, un čaulu Ilmārs Čaula pārsteigumā izvilka vēl vienu čaulu. Ne? Jā. Kopš tiem laikiem Rīgā radās Čaula TV. Labi, paldies.